Esiet sveicināti, skatītāji! Mans vārds ir Mārtiņš Vargulis. Esmu analītikas un vadības grupas PowerHouse Latvija vadošais partneris, Rīgas Tradiņu universitātes lektors. Un šodien kopā ar nozares profesionāļiem, lēmupieņēmējiem, kā arī starptautisko pieslēgšanos, mēģināsim rast atbildi uz nevienkāršu jautājumu. Veselības drošības stiprināšana Latvijā, ko vadis? It īpaši pēc 2022. gada, pēc Krievijas agresijas Ukrainā, mēs pamatoti esam domājuši par to, kā stiprināt mūsu drošību, kā stiprināt aizsardzības sektoru, kā palielināt finansējumu aizsardzībai. Un tas, ko mēs esam novērojuši ne tikai no pieredzes Ukrainā un mācoties, kā Ukraiņi tiek galā ar agresiju, ka drošība nav tikai par konvencionāliem spēkiem. Drošība nav tikai par militāriem līdzekļiem, par militāro ekipējumu. Drošība ir daudz nozaru, daudz līmeņu, sadarbība, ieguldījumi un tas, ko pierāda arī starptautiskie pētījumi un Ukrainas pieredze, ka noturība spējīga sabiedrība, kas spēj reaģēt kā sabiedrība un valsts kopumā pret jebkāda veida konfliktu, jebkāda veida agresiju, ietver vairākas dimensijas. Un šajā kontekstā veselība kā viens no centrālajiem elementiem, lai punkts 1 krīzes konflikta apstākļos sniegtu būtisku ieguldījumu arī atbalstā aizsardzībai, īpaša loma konflikta kontekstā, kā arī miera apstākļos veicināt, būt gataviem. To, cik noturības spējīgi mēs ieiesim potenciālajā krīzē, noteiks arī to, cik efektīvi mēs spēsim tikt galā ar jebkāda veida apdraudējumu. Līdz ar to mēs arī šodien sadarbībā ar Starptautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociāciju, analītikas un vadības grupu PowerHouse Latvija rīkojam diskusiju, kas būs divās daļās. Pirmajā daļā mums ir pieslēgums no Prāgas, Čehijas, kur Globsec pētnieks Mārtiņš Matana, kas ir arī autors Healthcare Readiness Index, proti indeks, kas skatās, cik noturīgi spējīga ir veselības aprūpe kopējā Eiropas Savienības dalībvalstu perspektīvā, ieskicējot arī tos galvenos iztrūkumus un arī mājasdarbus, kas būtu jāizdara Latvijai. Pirms mēs ķeramies pie starptautiskā pieslēguma, ļaujiet iepazīstināt ar paneļdiskusijas dalībniekiem. Sākšu ar Veselības ministriju. Agnes Vaļuliene, Veselības ministrijas valsts sekretāre. Biruta Kleina, Aizsardzības ministrijas aizsardzības padomniece medicīnas nodrošinājuma jautājumos. Baiba Ziemela, Latvijas pacientu organizācijas tīkla vadītāja. Vladislava Marāna, Starptautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociācijas direktore. Un Airis Rikvēls, ministru prezidentes padomnieks nacionālās drošības jautājumos. Tagad pārslēgšos uz angļu valodu, jo prezentācija mums ir angliski. So switching to English, Martin, hopefully you'll hear us loud and clear. So first of all, we are glad to have you once again. We started this discussion a couple of months ago, and we already heard from you the overall perception of the healthcare readiness within the European Union, but definitely going very much into the details and understanding the Latvian, so to say, case study, zooming out. We are part of this society. We are even part of this system. What do you see? What are the main challenges? What are the main vulnerabilities? And what are the main homeworks to be accomplished in the upcoming months, years? So, Martin, the floor is yours for introductory remarks and straight to the point, kicking off the discussion. Perfect. Thank you very much. I will just share my presentation. You know me, I love presentations. I will just share it, make it big, and once it's on, I will start. Perfect. So thank you once again, ladies and gentlemen. My name is Martin from Globsec. I'm a health fellow, and as Martin said, I am also the author of the Readiness Index. So the Globsec is the largest security think tank in Europe. So you might be wondering actually how we manage actually to expand into the healthcare, and the answer is very simple. During the COVID, we all realized that if a healthcare system in a country fails, eventually everything
will crumble. And for this reason, during COVID, we wanted to look into what made some countries more successful than the rest at dealing with COVID-related issues. But while we were working on that, we realized that even though COVID was not yet over, we were soon to face another set of challenges associated with aging and rise in non-communicable diseases. And the malicious thing about these diseases is that it takes sometimes years, even generations, to materialize. And for this reason, they are often off radar to media and politicians, and they are often overlooked. We wanted to make sure that this does not happen. We wanted to create something that will remind politicians and decision makers and media that we need to act now if we are to avoid any issues like we had during the COVID. And for this reason, we created this readiness index, which is, put simply, a ranking of how ready countries are to face future challenges. So it is a ranking of how resilient healthcare systems of EU member systems are. So it is a very simple tool. I will not go into methodology. We have a nice paper published. This is already the fourth version of the index. The latest edition was published in September of 2025. So what we did is we looked into more than 100 different indicators, out of which we selected 38. The 38 indicators were then measured, weighted, and combined into single value for every single country. And the value can be from 0 up to 100. And the higher ranking, the higher score a country has, the more it is ready, the more it is resilient to face future challenges. So this is the result, the readiness index from the September of previous years, as I said. And unfortunately, as you can see, Latvia is on the 5th position from the bottom. We do not like to say that it is the 5th least ready to face future challenges. We like to look at it from a more optimistic perspective. It is a country with the 5th highest potential for improvement. If you look into the best-in-class countries, in the latest edition of the index, the most ready, most resilient healthcare system was in Sweden, followed by Netherlands, Denmark, Norway, and Germany. Right. If you are to focus on resilience only and resilience itself, some may argue that if you look into WHO or OECD health systems resilience frameworks, you can see that basically they use only 5 or maybe 6 different dimensions. So now I will focus only on these dimensions because our index cover using the 38 indicators every single of these dimensions. And I will start with the first one, the sustainable financing, because this is an element or area dimension where we have to say that Latvia over past 10 years has been the third highest, I would say, grower, and it improved at the third highest rate. Latvia on this screen is in the gray color, and as you can see, over past 10 years, it increased its spending per capita as a percentage by more than 90%. However, it has to be said that healthcare financing is not a sprint, it is a marathon, because when we look into the absolute number, latest available year for all countries of 2023, we can see that spending per capita PPP was still third lowest in EU and EU region. Another question that we have to ask ourselves is, yes, there has been a significant increase, but where did the increase go to? Did it go to new treatment or expanded capacities, or was it consumed by something different which might not have such an immediate impact on quality of care? And when we look into some of the highest growing countries, including Latvia, and we look into what were the cost side drivers of the increase, we can see that in nearly all of the countries, there was a significant change in legislation which governs wages, which to a great extent actually caused the increase in spending. Not always, not all, but in most cases, it is the case in Latvia, it is the case in Romania, it is the case in Poland, it was also the case in Czechia, it was also the case in the Slovakia. Yes, in many cases, the increase was also caused by the revenue side. So there was a change in the way how the health insurance companies works, or because of the Recovery and Resilience Fund, there was a greater capital investments. However, in this case, it did not prove that it was the case. Yes, there were some countries who achieved the growth by changing the way the health insurance companies work. However, in case of Latvia, we do not believe that it was such a case as it was in some other scenarios or some other countries. So the bottom line is that
the healthcare spending is a marathon, not a sprint, and we believe that Latvia needs to continue the increase in spending on healthcare. Why is the case? Is because if you look into other indicators which govern this dimension of financing, such as the proportion of out-of-pocket payment, it is the second highest in the Europe, and unfortunately, it's already taking the toll. Because when we look into the unmet medical needs, it is the fifth highest in Europe, and also when we look into the Universal Health Coverage Index, which is done by World Bank, it is the second lowest in the Europe, and this is very important indicator of long-term resilience and sustainability of healthcare system from the perspective of the population. So the strong message is to continue the growth despite understanding that the current issues and the focus has been shifted elsewhere. The second dimension is focus on public health function, to what extent a public health authorities or system can actually protect our health. This once again has to be said that when we look, for example, at healthcare spending on preventive activities, Latvia is the third lowest, both in terms of absolute measure per capita and relative measure per capita. What more worries us more is when we look into the most important element of public health domain, which is the determinants of health, because when we look into every single critical aspect of determinants of health, such as alcohol consumption, obesity rate, fruit consumption, or smoking rate, Latvia has always ranked among the worst, or actually in some cases, I think there was in some cases the second or third worst. So yes, in alcohol consumption, it is the worst in the total class. Unfortunately, in some of these determinants of health, Latvia has been actually even getting more worse, such as in consumption of alcohol, but there were countries which actually deteriorated even more, such as Romania, or to some may be surprised to say that even Spain and Portugal actually increased the consumption of alcohol. This is of extreme importance to Latvia. Why? Is because if you look on the diagram and figure on the left, which is my favorite figure, it is taken from the aging report by EU Commission, and the first line says or focuses on what is expected change in share of spending on healthcare as a percentage of GDP 2022 in comparison to 2070. So they look into long-term impact on demographics and health. And what it says is that if you change your determinants of health, if you fix all those nearly worst in alcohol consumption, tobacco consumption, etc., and implement changes in the sector, you can actually achieve a reduction in spending on health as a proportion of GDP. And as you can see, you are minus 11 percentage point, which is actually the greatest opportunity to improve the resilience and sustainability of Latvian healthcare among all EU countries. This is a massive opportunity to actually improve the resilience, and all you need to do is actually to focus on the determinants of health, public health, and all related issues. And it is possible. My favorite success story is actually not from Europe, but there are also European success story, but it is from New Zealand. And this is the case of smoking prevalence of New Zealand over past, I think, 30 years. The blue line, adults, the purple line, teenagers. And as you can see, they managed to decrease it to below 5% for young adults or teenagers, and around 7 or 8% for adult population. Why and how? All because they've systematically over a period of time focused on raising generation which is not addicted to nicotine. Because once you do this, eventually also the older population will decrease and deteriorate, and eventually you will actually significantly improve all health outcomes as well as expenditure on health. New Zealand is a very specific case, I know, because it is island, etc., but similar cases were tried to great deal of success all around Europe. All this needs is a long-term plan and actually stick to it, but we will get to it in one more point, which is the third point. The third dimension of sustainability and resilience is actually governance and stability of governance. This is something that we can measure, and we measure in our readiness index using an indicator which we call average tenure of Minister of Health, where we measure how many days on average does a minister survives in his or her office. And when we look at the data from 2000 up to July 2025, we can see that Latvia is below average, with average of more or less 20 months of tenure of Minister of Health.
This is very important indicator. Why? Because when you do a visual correlation on the result of average tenure, which is on the left, and overall results of the readiness index, you can see there is clear visual correlation. The longer a minister stays, the higher overall results there are. Why? Because the longer a minister stays, the greater opportunity he or she has to actually implement longer term reforms, to implement projects which will deliver ultimate value rather than focusing on short-term issues. This is also the reason why this indicator is strongly correlated to another indicator, such as perceived corruption in healthcare, as collected by Eurobarometer, or overall trust of population to healthcare system, as collected by Eurostat and Eurofund survey. As you can see, the position of Latvia is not the worst, but still slightly below the average. So it's not great, not terrible, massive opportunity to actually improve this indicator. Yes, your question may be, but how? Because it is always politics, and we know how politics is. The success case stories from countries such as Netherlands, Germany, but also Estonia, is that they do not build their long-term projects and reforms around individuals, but around institutions and processes. Netherlands, Germany has several institutions that have been in place for years with strong mandate to actually govern the body, strong mandate to mediate the issues, which ultimately delivers continuity and improvement. And I know the Netherlands, Germany is a specific case, but Estonia, the success of their e-health initiatives is because in 2005 they founded their e-health foundation, which is currently TEHIK, and that's the reason, because of the continuity, because of the clear competencies and the vision, they managed to actually become one of the success stories of how an e-health functions can be implemented. So it can be built on processes and institutions, not always on the individuals. The third element of resilience, physical infrastructure, here we have to say that Latvia is actually very good. It has a high proportion of CTs and MRIs units per inhabitants. Yes, we know that the use of machines and the number of machines is something different, but still it is a strong indicator that in this case, Latvia is well equipped, as well as we look into this diagram, which shows what is the proportion of allocation of resilience and recovery fund as a percentage of GDP on vertical axis versus horizontal axis. And as you can see, Latvia is among the best countries when it comes to overall proportion of spending on healthcare, which is always good and gives a bit of optimism. The fifth element of sustainability is healthcare workforce. You know this very well since you have been dealing with this issue for years. Here we have to say that yes, we know the number of doctors is still slightly higher than the average, but when it comes to nurses, that there is a fairly big issues despite the changes in the wages and some other reforms. Here it has to be said, not a single country has a solution how to deal with it. Unfortunately, the country has been trying everything from shifting competencies, using AI, empowering patients. And what they've been trying to do, they've been trying actually to reduce demand. They've been trying to empower patients so they do not spend so much health services. And this is one of the indicators which shows what is the number of consultations of individuals per person per year. Unfortunately, generally speaking, I would say this is amazing result by Latvia, but unfortunately in this case, it illustrates that there is not such a great opportunity to further reduce demand in comparison to countries such as Austria, Slovak Republic, or Hungary, because you are already below the average values. Yes, we know that there are significant methodological issues, but yes, this illustrates still some point and position of Latvia. Last point, which is focused on resilience, is the service delivery itself. We have to say that it's a starting position. Latvia is unfortunately very weak when you look into nearly any aspect of service delivery and service outcomes, such as avoidable mortality. You can see that according to latest data from 2023, the avoidable mortality is highest per standardized population. And also when it comes to some bits and pieces which can change it in the future, such as availability of innovative medicines, once again, Latvia is ranked among the weakest performance. This can be measured by looking at FPS, rate of availability of medicines. You have heard of FPS and their weight indicators. They measure what percentage of drugs categorized in Europe over a certain period is actually available in a country. We know that Latvia, according to the latest publication, which is from January 2025, had the second lowest availability and slightly below average rate time to availability. So how long it takes in days to get that particular medicine available in the system.
This is possible to fix. Czechia is actually one of the best cases. Czechia is the CE country with the 5th highest rate of availability. Yes, it has to be said that Czechia spends 50% more per capita than Latvia, but its availability is nearly 4 times higher and 30% faster, because it is not always about the budget, it is about the workflow. It is about how the Czech legislation, the Czech SHUKL, the Czech multidisciplinary teams are operating to deliver the value. They do not only deliver the value, but they also have mandatory price reimbursement, mandatory 5-year checks, and also very strong out-of-pocket payment caps to make sure that patients are covered. This is possible also to change in Latvia. We know that there is a great risk opportunity ahead because of the joint clinical assessment, which can be used. But basically, we believe this is possible within 3 or 4 years, as long as the processes and the procedures are slightly adjusted and the capacity of the HTA body is well expanded. To summarize, because I'm running out of the time, I know it is very difficult to evaluate all the indicators, and basically, usually I have presentation which takes hours to discuss indicators because we know that the devil is hidden in the details. And I know it's very difficult to summarize using all these WHO and OECD different elements of sustainability. And for this reason, we have our readiness index. So we can actually see that Latvia has amazing opportunity to improve its resilience and sustainability over medium to long term. Yes, we know that currently there are several issues, but we believe that there are several long-hanging fruits which can be used quickly to deliver the value and to improve the healthcare system. My last point I would like to make is that we need to all realize that yes, we know that there are currently more urging priorities such as Russian aggression in Ukraine and other economic issues all around the world. But we need to realize that healthcare is the segment which ultimately creates the ultimate value, which is the quality of life, which eventually impacts also of GDP and other segments. And even now it is probably not perceived that it is a pressing issue. We need to build the resilient healthcare system now. So once again, when the issue comes, once again, where another pandemics or the aging fully shows, we will be ready and our healthcare systems will be ready. And that's the reason why I'm very happy that I could present you this presentation. And I hope you will have a nice discussion. Thank you. Thank you, Martin. Very much, highly appreciated. Spot on a couple of our challenges. And actually, you were hitting very hard when it comes to the tenure of the ministers. I'm not sure if you know that, but there has been quite internal turbulences in the last couple of days. And today there are discussions with the president regarding potentially new coalition. And we have also elections in 5 months. We will go into the details, and this is very good food for thought in our discussion. But before you leave, top 3 priorities. If you would be a minister coming from outside, what would be the top 3 homeworks to be done from the Latvian health minister perspective, government perspective, to increase this readiness, to increase also our position in your index? Yes, my first priority will be financing. And since I did it myself years ago, and I've worked on several projects for IMF, etc., on these cases, is that I strongly would recommend future minister to create something we called a spending review, value for money unit, which is a in-depth audit of every single segment in the sector and identifying spots where resources could be utilized more efficiently. Use these savings, come to Ministry of Finance, say, please, I need this and this and this resources in the future, and these will be the spending I will deliver to you, so you know that you spent all the extra euro very efficiently. We did it in several countries in the past. It always worked. We managed to deliver not always 100% of the savings. It was usually only around 60 or 70, but we had a nice clear vision, plan, and KPIs to set the KPIs and actually deliver the value. This is the first. The most difficult issue that you will have will be with the HR, which is something that there is no unified solution. There is the most successful countries. What they did is actually they persuaded the healthcare workforce that they felt hope that it will get better. We know that situation for some years will be tough, but if you stick with us, if you stick with the reforms, if you do this for us,
eventually in 5 and 10 years will be better. So to create the medium to long-term vision and the strategy that they will be part of, this is the second important thing. And I'm not sure what would be the third one. Probably try to focus on the access to innovative medicines, but it is, a double-edged sword. It has to be nicely balanced because not everything innovative is actually value adding, but that probably would be the third element. Because what actually drove the improvement in quality and length of life of past 50, 70, 80 years were actually innovations in healthcare. And this is the third aspect for sure. Oh, no, sorry, I forgot what's actually for sure more important. Determinants of health. That has to be done. The smoking, consumption of alcohol, fruit, etc. It has to be the priority. The prevention, determinants of health. There are so many success stories and success cases all around Europe, and in GlobSec we published several papers only on these bits and pieces. We have actually papers which look only on these success stories. We can share it over so you can have a look at what, I don't know, Germany did, what Netherlands did, what Ireland did. So it's all written up so you can actually get an inspiration from it. And hopefully to collaborate with you and GlobSec in upcoming months. So we had already cooperation. We developed this health economics barometer that goes in hand with your assessment. So see you sometimes around, and thank you once again for going into the details also within the Latvian case. Thank you as well, and good luck and all the best. Thanks. Pārslēdzamies. Bilde ar dažādām nokrāsām, vai ne? Es uzreiz gribētu arī sākt, Agnes, ar jums. Kāda refleksija par gatavību, varbūt pirms mēs ejam tajā finansējuma stāstā skaidrs, ka finansējums ilgstoši ir bijis nepietiekams, un tas, ko mēs arī iepriekšējā gadā veselības ekonomikas barometrā secinājām, ka tā delta, kas mums iztrūkst līdz Eiropas Savienības vidējam, ik gadu ir 1 miljards. Tad veselības aprūpei pietrūkst 1 miljards salīdzinot uz Eiropas Savienības vidēju, ja mēs proporcionāli rēķinam no IKP. Bet ar to finansējumu, kas ir bijis līdz šim, kur mēs esam veselības noturības stāstā? Labdien arī vēlreiz visiem. Un, principā jau ļoti precīzi parādīt bilde, nekāds jaunums par to, kur mēs esam un kuras ir mūsu galvenās problēmas. Un es gribētu tomēr, ņemot vērā šodienas situāciju, droši vien arī sākt ar valdības stabilitāti. Un ziņojumā mēs redzējām, ka Latvijai ministrs vidē ir nepilns 600 dienas, ja es pareizi atminos. Un šajā gadījumā mums bija vairāk. Mums tagad vēl joprojām ir vairāk tās dienas, un tas ir ļoti skaidrs ziņa, un arī, kā mēs varam redzēt, tās reformas, kas ir izveidotas pie šīs valdības un ieviestas, ir daudzas un pietiekams. Tā skaitā arī, ko Martins minēja, mēs esam ieviesuši reformu. Pirmkārt, finansējums ir nācis klāt, ir bijušas reformas, tā skaitā likumdošanas reformas attiecībā uz veselības determinantiem, kas tika minēts, uz alkoholu, uz tabaku, uz dažādiem ierobežojumiem. Tagad tas ir ļoti būtiski svarīgi. Un katru reizi, kad mēs mainām šo politisko vadību, tad atkal ir laiks, kamēr atkal visa sistēma ieskrienās un uzsāk darboties no jauna. Protams, finansējums ir ļoti būtiski svarīgs sistēmā kā tādā, un neviens no mums šeit klātesošajiem neteiks, ka mums viņš ir pietiekams. Mums viņš ir daudz pa maz, un daudzas lietas netiek izdarītas tieši tāpēc, ka nav finansējums. Tāpat laikā, ja mēs tālāk mums notiks diskusija par sistēmas gatavību, ir tikpat virkne ar lietām, kuras var darīt un kuras es gribētu teikt, ka mēs arī darām bez finansējuma. Un joprojām ir vēl iespēja un telpa turpināt darīt. Un jau iepriekšējā diskusijā, kur mums bija pagājuši, ko jūs minējāt, mēs jau par to runājām. Tā ir sadarbība starp sektoriem. Es jau paredzu, ka arī Baiba tālāk minēs un uzreiz jau tagad piekrīt, ka sadarbība arī ar nevalstiskajām organizācijām ir lietas, kur ir intensificējams. Daudz, kas ir izdarīts, daudz, kas vēl ir darāms. Vai man iet detaļās jau tagad, vai būs Nē, uztaisīsim mazo ātru aplīti, varbūt uzreiz arī tad pārējiem pie aizsardzības ministrijas.
ja drīkst tādā veidā pagriezt to jautājumu, kā aizsardzības ministrija, kas tā kā ir atbildīgā par miedarbību, protams, ar pašu premjeru vai premjeri, par visaptvarošo valsts aizsardzību. Ko aizsardzības ministrija kā skatās, ko viņi sagaida no veselības nozares tieši caur aizsardzības perspektīvu? No aizsardzības ministrijas perspektīvas skatoties, protams, veselības sektors ir ļoti nozīmīgs civilās aizsardzības sastāvdaļa, un civilā aizsardzība būs tā, kura sniegs atbalstu arī aizsardzības ministrijai un aizsardzības nozarei. Un šobrīd arī ir ļoti labi, ka ir krīzes vadības centrs, kurš ir kā koordinējoša institūcija, kas vēl stiprāk palīdz šo miedarbību kopīgi veidot. Bet no tā, ko prezentēja šobrīd čehu kolēģis, es gribētu pirmajā vietā likt tomēr cilvēku resursus. Un šeit ir ļoti svarīgi saprast, ka veselības aprūpes sistēma, pat ja tur iedos ierīces, iedos zāles un pat jau varbūt arī iedos vairāk naudas, bet nebūs cilvēku resursu, kas ir apmācīti, kas ir trenēti, kas ir spējīgi un griboši strādāt gan miera laikā, gan arī krīzes situācijā, tad praktiski var uzskatīt, ka veselības aprūpes sistēma nebūs noturīga un nebūs spējīga sniegt atbalstu arī aizsardzības nozarei attiecīgā brīdī. Mums ir, jo tas, ko mēs pētījām arī iepriekšējā gadā, un kas parādās arī šajā Globsec pētījumā, ka mūsu guldskaits, iespējams, arī atpakaļ veselības ministrijai, cik liela ir tā kapacitāte sniegt atbalstu arī, ja mēs runājam jau konkrētāk par militāro medicīnu, potenciāls krīzes konflikta apstākļos. Kāda ir šī koordinācija starp abām jūsu iestādēm, cik tālu mēs tajā esam, cik liela iztrūkumi ir šajā perspektīvā? Par iztrūkumiem es noteikti droši vien, ka nerunāšu, un arī aizsardzības ministrija visticamāk nerunās, jo tad jau mums ir jāiet uzreiz jau detaļās pa scenārijiem un prognozēm. Man gribētos teikt, ka mēs abos resoros esam ar diezgan skaidri atvērtām acīm un sapratni par to, kāda resursi ir. Vismaz noteikti mums ir skaidrs par mūsu resursiem, arī par mūsu kapacitātēm dažādu krīžu iebrukumu, kiber un hibrīdu iebrukumu gadījumos, kas mums ir, kas mums nav. Tā skaitā arī armijai, aizsardzības resoram ir skaidra šī sapratne par to, cik mēs būsim gatavi, spējīgi, kā jau es minēju, tas jau ir atkarīgs no dažādiem scenārijiem, par kuriem droši vien mēs šobrīd detaļās nerunāsim. Jā, klasificēta informācija. Ja runā par gultu kapacitāti, tad es gribētu uzsvērt, ka šeit galvenais nav skaitā, bet šeit galvenais ir tajā, vai apkārt šim gultām ir attiecīgas ierīces un attiecīgi cilvēki, kas krīzes brīdī spēj strādāt, jo, piemēram, var nolikt 20 gultas, ielikt tajos 20 pacientus, bet, ja nav iespējama aprūpe, un ja nav iespējams pilnībā nodrošināt visu tas, kas pacientam vajadzīgs un sniegt palīdzību, tad gultu skaits pats par sevi, protams, neko nerisina. Bet, kā teica valsts sekretāra, veselības ministrijas valsts sekretāra, mēs šobrīd apmainamies, nevis šobrīd, bet jau labu laiku tomēr strādājam kopā un apmainamies ar informāciju, lai viena un otra nozara zinātu katras nozares kapacitāti un nebūtu mītu un ilūzija par to, kas katrai nozarei ir, ko katra nozara no otras sagaida un ko reāli var nodrošināt. Un tajā skaitā arī saprotot to, ka tas, kas ir krīzes situācijā, varētu būt nepietiekams un strādājot pie tā, kā tad dabūt to, kas būtu vajadzīgs. Šeit bez finanšu līdzekļiem papildus droši vien, ka veselības nozara to nekā nespējas.
Ja es drīkst vēl piebilst, kas man uzreiz arī attāvs atmiņā, mēs ar kolēģi arī reiz iepriekšējā nedēļā, ja nemaldos, bijām lieliskā konferencē, ko bija norganizējuši Lietuvas kolēģi, kur bija saicināti militārie mediķi no Ukrainas, arī no Izraēlas, un tiešām ļoti laba tieši par visu gatavību. Un tas, kas ļoti nokorelēja ar to, ko Martins stāstīja par procesiem, un tas, ka Ukraiņi vispār ir abrīnojami, par to vispār nav šaubu, bet arī abrīnojami viņi ir tādā izpratnē, ka viņi karo, paralēli viņi attīsta savu valsti, un viņi ir lieliski atstrādājuši sadarbības starp diviem resoriem, un šeit neliekuļoši mums ir vēl ļoti daudz, kur strādāt. Tā skaitā arī par ievainoto koordināciju, piemēram, starp militāro civilo resoru. Pie tā mums vēl ir jāpastrādā. Pirms varbūt ķeramies pie pacientu un arī no inovatīvu medikamentu perspektīvas, par ko Martins runāja, varbūt tomēr paliekam tajā valstiskajā koordinācijā, skatos arī jūsu virzienā. Negribu uzreiz ķerties pie 3,5 plus 1,5 formulas, bet iespējams par to mums ir jāsāk, jo finansējums bija viens arī tas, kas izskanēja no Martina. Nu, tātad mēs zinām, ka ir šī apņemšanās iet uz 5%, kas nav vienkārši, tā ir formula tādā ziņā, ka ir 3,5% ir no tiem hard power vai smagajiem vai konvencionālajiem spēju un spēku attīstībai, un tad 0,5%, zinot, kā tas NATO arī ir bijis, būs liela variācija par tēmu. Ja? Kur skaidrs, ka arī veselībai ir loma. Kā vai mēs caur to skatāmies valstiski, proti ieguldījums veselībā kā daļa no valsts aizsardzības stiprināšanas, vai šeit ir arī iespēja tīri finansiāli? Jā, sveicināt vēlreiz. Iespēja noteikti ir, un šā gada budžetā un dažos nākamo gadu budžetos ir iestrādāts šis princips, ka no valsts aizsardzības finansējuma ir zināms atbalsts veselības ministrijai konkrēti medicīnisko līdzekļu iegādē, vai ne? Bet jūsu jautājums, protams, paredz mazliet tādu dziļāku skatījumu uz to, kā mēs sadalām tās nepieciešamības, ko valstī ir jāatļaujās šodien tām pamatvajadzībām valsts aizsardzības jomā un tam atbalstam. Es domāju, ka Evikas Siliņas valdībā vienmēr ir bijis ļoti skaidrs uzstādījums, ka valsts aizsardzība un drošība, kā jūs arī pats sākumā minējāt, neveido tikai frontes līnijas uzdevumu. Tie atbalsta uzdevumi ir ļoti būtiski, un bez tiem mēs īstenībā lielāko daļu modernās kaujas darbības nemaz īstenībā nevaram veikt. Medicīna šeit spēlē patiesi centrālu lomu. Teiksim tā, droši vien kolēģi no veselības ministrijas teiktu, ka vajadzēja vairāk, un droši vien, ka vajadzēja vairāk atļauties arī šajā te finansējuma daļā, kas ir paredzēts, bet tas, ko mēs varējām, es domāju, mēs izdarījām labi. Iespējas paliek arī uz nākamajiem gadiem. Būtiskais jautājums, es domāju, kas ir šobrīd jāsaprot, ir, ka mēs ļoti daudz runājam par situācijām šodien, un objektīvu drošības situācijām mēs runājam par to, ka sabiedrībai ir jāpalīdz bruņotajiem spēkiem. Bet nekur nav atcelts Nacionālā bruņoto spēku likumā paredzētais uzdevums, ka bruņotiem spēkiem ir jābūt gataviem sniegt atbalstu civilās aizsardzības sistēmai. Tāpēc, teiksim tā, šīs atbildības ir apusējas, un teiksim, bruņoto spēku vajadzības kara gadījumam ir ļoti skaidri saprotamas. Tāpat laikā, protams, arī bruņotiem spēkiem ir jābūt gataviem palīdzēt sabiedrībai. Atcerēsimies, ka ne par velti valsts kontrole tieši pēc Covid krīzes nāca ļoti apjomīgu analīzi par to, kas ir jāmaina. Te jau tika pieminēts krīzes vadības centrs, un es esmu gandarīts tiešām redzēt, ka krīzes vadības centrs ļoti aktīvi iesaistās šo jautājumu koordinācijā, un es domāju, ka tur ar personāla pieaugumu un ekspertīzes pieaugumu tikai lietas ies labāk. Bet arī atcerēsimies, ka Covid laikā bija idejas par to, ka bruņotiem spēkiem varētu uzdot daļu vai pat lielāko daļu no jautājumiem, kas ir koordinējami
šajā sakarā. Mēs šo ceļu toreiz negājām. Teiksim tā, vai tas bija pareizi vai nebija pareizi atturēties no šī eksperimenta, to tagad grūti pateikt. Bet skaidrs viens, ka, protams, bruņoto spēku vidē ir milzīgs daudzums ekspertīzes gan medicīnas jautājumos, gan loģistikas jautājumos, kas ir vēl būtiskāk šajos gadījumos. Tāpēc te tas risinājumu loks ir ļoti plašs, un es tikai no Nacionālās drošības padomnieku perspektīvas varu teikt, ka koordinācija būs nepieciešama vēl ciešāka. Es domāju, ka kolēģi strādā ļoti aktīvi, bet būs jāstrādā vēl aktīvāk, ātrāk, pats galvenais, jo lēmumu pieņemšanai mums atliek arvien mazāk laika. Super. Ejam pie pacientiem. Kā no pacienta skatu punkta, cik mēs drošā veselības nozarē šobrīd esam, ja tā var uzdot? Cik noturībspējīga ir veselības nozare? Man arī es pilnīgi piekrītu iepriekš prezentētajiem par to, ka ir tik ļoti daudz lietas, kas mums bija jārisina jau gadiem ilgi. Mēs tiešām, ministrija noteikti neļaus samelot, nepārtraukt viņiem atgādinam par šīm lietām, kas ir jāuzlabo, jo mēs redzam, kā dzīvo pacients, parastais cilvēks. Un, protams, kad nav iespējams, kad šobrīd, kad pienāk šīs krīzes, ka pēkšņi būs kaut kas savādāk, jo tā sadarbība jau veidojas gadiem ilgi, un ja mēs Latviju kā tādu kopumā pilsonisko sektoru neuztver kā nopietnu stakeholderi un cenšas no viņa nepārtraukti atbrīvoties, mēs nevaram gaidīt, ka tas pēkšņi izmainīsies tieši tad, kad sāksies kaut kāda krīze. Vēl man šķiet, ka ļoti svarīgi ir atzīmēt, piemēram, tie paši drošības brīdinājumi, kas bija arī šonakt Rēzeknē. Es saprotu, ka tajā mums īsti nav, kā parastajiem iedzīvotājiem, nav skaidrības, kā rīkoties. Jo, piemēram, 6:30 no rīta, kad atceļ trauksmi, viens rajons ir pieņēmis lēmumu, ka bērni neiet uz skolu, cits publiskajās ziņās saka, ka viņiem ir jāiet uz skolu, bet pēc tam vietējos medijos parādās, ka viņiem nav jāiet uz skolu. Man liekas, ka tas ir tā sarežģīti, jo tas jau ir 4. notikums 2 nedēļu laikā, un sabiedrībai joprojām nav skaidrs, kā būtu jārīkojas šādās situācijās. Tāpat mēs arī vairākas reizes jau teicām, ka mums bija šie lieliskā pieredze, lieliskā pēdiņās, protams, no Covid laikiem, kad visa nozara pārorientējās uz palīdzības sniegšanu cilvēkiem, kas saslim ar Covid, bet mēs aizmirsām parastos pacientus, kuriem bija jāsaņem parastie pakalpojumi ikdienas vajadzībām. Un tāpēc es joprojām turpināšu atgādināt, ka ir ļoti svarīgi domāt arī par ikdienas cilvēkiem. Jo, piemēram, arī Ukrainas kolēģi mums daudz ir stāstījuši par to, kā cilvēki ar hroniskām slimībām viņu krīzes apstākļos turpināja saņemt palīdzību, kā šīs slimnīcas pārorientējās, lai cilvēki nepaliktu pēdējā vietā un lai nebūtu tā, ka viņiem veselības aprūpes saņemšanas iespējas tiek slēgtas. Tā kā mums, protams, ir vēl miljonas lietas, ko mēs varam uzlabot, un es ticu, ka mēs to varam panākt un atrast tos ceļus, kā sadarboties. Ļoti labi. Noslēdzošais pirmajā raundā, Vladislav, tā bija top 3, pēc tam, laikam, šķiet top 4 viņa Martina versijā par to, kas būtu jādara inovatīvi medikamenti. Mēs daudz dzirdam, un tas, kas parādās arī no tās noturības stāsta, ka Latvija ir starp pēdējām valstīm mūsu Eiropas Savienības fona, kur ir apstiprināti inovatīvie medikamenti. Tas, protams, ir stāsts arī par finansējumu, bet kā tas tiešā veidā, no jūsu perspektīvas raugoties, kā tas tiešā veidā korelē ar šo noturības spēju, ka tas ietekmē, veicina sabiedrības noturības spēju? Jā, labdien arī vēlreiz no manas puses. Es sākšu arī atsaucoties uz prezentāciju, kur mēs ļoti labi redzējām šos vairāk kā 100 indikātorus, kuru tiek skatīti noturības kontekstā. Līdz ar to te arī parādās, ka pašai sistēmai ir jābūt noturīgai. Tātad mūsu mērķis ir, ja mēs skatāmies uz krīzi, ienākt krīzē ar pēc iespējas veselāku sabiedrību. Un jo veselāka būs sabiedrība un vairāk būs iespēja cilvēkiem vienkārši nebūt vai nebūt slimiem, jo ir jau notikusi diagnostika, vai cilvēkiem ir iespēja pašiem labāk ārstēties mājās, jo mazāka būs arī noslodze uz šīm pašām minētajām gultām, slimnīcās un
Un tas tad būtu arī galvenais mērķis. Un medikamenti ir ļoti, ļoti būtiska sadaļa no šī. Šobrīd šajās datos, kas tikko bija prezentēti, bija rādīts, ka mums ir 18% no inovatīviem medikamentiem. Tagad ir jaunie dati, kas nākamajā nedēļā tiks publicēti. Mēs redzam, ka ir vēl mazāk, tagad ir 15%. Un neskatoties uz to, ka ir bijuši ieguldījumi inovatīvos medikamentos pēdējos gados, mēs redzam, ka pieejamība tiešām tiem pēdējos 4 gados reģistrētajiem pat nedaudz samazinās Latvijā. Atšķirībā, piemēram, no mūsu Baltijas kolēģiem, kur pieejamības palielinās. Un šobrīd mēs esam pēdējā vietā Eiropas Savienībā, tikai Malta vēl ir aiz mums. Bet savukārt, ja šie medikamenti būtu pieejami, tad tā ir iespēja pacientiem ārstēties mājās. Tā ir gan dzīves kvalitāte, gan viennozīmīgi arī dzīvildze un iespēja šīs dzīves izglābt. Un ja cilvēkiem jau ir pieejamība pirms krīzes, tad pilnīgi skaidrs, ka krīzes laikā situācija ir arī daudz vienkāršāka pārējos veselības aprūpes līmeņos. Un šeit arī minētais Covid, es domāju, šeit arī mēs ļoti labi redzējām. Sabiedrība bija ļoti neapmierināta, ka Covid laikā mums vajadzēja daudz dažādus ierobežojumus, un kā Baiba tikko minēja, varbūt arī tie pacienti, kuriem bija citas diagnozes un hroniskas slimības, netika iespējams pietiekami aprūpēti, bet tas arī ir tas iemesls, ka mēs ienācām Covid krīzē ar ļoti vāju, pavisam nepietiekami nofinansētu veselības sistēmu, un krīzes laikā tā kapacitāte vienkārši nebija pietiekama. Līdz ar to arī no Covid mēs varam mācīties un skatīties, kā mēs varam šo stiprināt sistēmu ilgtermiņā. Un atgriežoties varbūt arī pie valsts sekretāras minētā un Martina minētā par stabilitāti un par to, cik ļoti svarīgi ministru gadu skaits, cik viņi ir amatā un valdības, lai šo sistēmu veidot, es domāju, ka nekad nevar, protams, paredzēt politisko situāciju, bet tas, ko mēs varam darīt, varam veidot pēc iespējas stabilāku sistēmu un pēc iespējas, kā arī bija prezentācijā minēts šo te institucionālo stabilitāti. Piemēram, kaimiņu valstīs Lietuvā, ja mēs skatāmies uz veselības budžetu, viņš tomēr ir piesaistīts konkrētiem rādītājiem. Tātad viņš katru gadu aug, neskatoties no tā, vai ministrs ir nomainījies vai nav nomainījies. Un arī Latvijā mums jādomā par šādu sistēmu, lai nav gada no gada gan veselības ministram, gan nozarei visu laiku jācīnās par konkrētu piešķīrumu, bet tomēr vismaz pamatbāzei vajadzētu visu laiku augt. Un es domāju, ka nākamajā gadā un nākamajos pāris gados vajadzētu augt īpaši strauji, ņemot vērā to, ka mēs tomēr gatavojamies arī krīzēm, un šis ir tieši saistīts jautājums. Labi, punkti pasapņosim. Ja, un skatos veselības ministrijas virzienā, ja finansējums aug, kas ir tās, un caur to arī atbildot uz to pirmo jautājumu par to sistēmu šobrīd gatavību, kas ir tās pamatlietas pie pieaugošu finansējuma, ar ko mēs varētu atrasināt, kas šobrīd sāp? Tad būs ļoti ilga sapņošana. Ar finansējumu es tomēr mazliet savādāk atbildēšu. Ar finansējumu ir arī, protams, finansējums ir nepieciešams, par to šaubu nav. Bet es jau minēju, un es droši vien runāju pilnīgi netipiski šobrīd ierēdnim, finansējums nav vienīgais. Un ja pēkšņi mums iedos sistēmai 1 miljārdu jautājums, vai mēs vispār ar to miljārdu spēsim uzreiz jēgpilni apgūt, ielikt, tam visam ir jābūt sistēmiski, plānveida. Es teiktu, ka tas, kas mums ļoti sāp, un arī man liekas, ka bija arī prezentācijā, ir šī out of pocket payment, respektīvi tiešie maksājumi, kas mums ir ļoti lieli. Un, protams, vismilzīgākie tie ir medikamenti jomā, kur mēs arī ļoti ātri, ja mēs sapņojam, mums ir finansējums, ļoti ātri arī spējam to finansējumu ielikt sistēmā. Lēnāk, protams, tas ir ar pakalpojumu aptvēri, jo pakalpojums tas nav tikai kvotu skaita palielināšana, jo kvotas mūsu tādā slēngā runājot pakalpojumu apjoms, cik mēs apmaksājam sabiedrībai, viņas paši pakalpojumi jau nesniedzās paši no sevis, pakalpojumi sniedz mediķi, kuru mēs arī runājām, nav trūkst, ir
aizrotējuši, strādā privātajā sektorā. Tā kā tas jau būtu ilgāks sistēmisks izmaiņas, lai, ja pēkšņi mums nokrīt nauda, to ieviest sistēmā. Tas, ko es tomēr gribu uzsvērt, mums ir vajadzīgs finansējums, bet mums ir vairāk lietas jādara arī, kuras mēs varam izdarīt bez finansējuma, un tā ir sadarbība, un tā ir arī sabiedrības tāda informatīvā stiprināšana, lai sabiedrība, tā kā jau tik minēts par šiem, kas mums šobrīd notiek paziņojumi, lai sabiedrība zina, ko darīt, lai institūcijas zina, ko darīt šādos gadījumos, jo tāpat sabiedrība strādā institūcijās, mums ir slimnīcas, mums ir ģimenes ārsti, kuriem ir tieši tādi paši jautājumi, kā jebkuram sabiedrības loceklim, ko darīt, un šīs ir lietas, kuras nav vajadzīgs finansējums, lai mēs pie tām strādātu. Tas, ko es vēlējos uzsvērt, un tas varbūt nav atbild uz jautājumu, bet man liekas, tas ir ļoti būtiski svarīgi. Mēs sistēmā, es teiktu, jau šobrīd strādājam krīzes situācijā. Mums ir nepietiekams finansējums sistēmai kā tādai. Mums ir ļoti daudz degošas lietas, kur ir nepieciešams finansējums, par ko jau mēs runājām, gan pakalpojumi, gan medikamenti, pie kuriem ir jāstrādā. Mums ir degošas vajadzības pie procesu pārkārtošanas, lai esošo finansējumu, cik tas ir maksimāli efektīvi izlietotu. Un papildus tam visam mums ir jāgatavojas iespējamam, uz ko mēs ceram nekad nebūs, un tomēr iespējamiem kādiem iebrukumiem, vai tie hibrīdi, vai konvencionāli. Tā kā es saku, mums sistēma jau šobrīd strādā krīzes režīmā, nepārtraukti pēc Covida, un kas šeit ir ļoti būtiski svarīgi, ka sistēmai, un man liekas, tas ļoti arī korelē ar to, ko Vladislava minēja, ka mēs nedrīkstam šajā krīzes režīmā strādāt panikas režīmā. Mums ir jāstrādā plānveida, jo šobrīd nereti ir tieksme, vēlme prasīt visu uzreiz, kas fiziski nav iespējams. To, ko tā kā precīzi pateica, gadiem, kas nav izdarīts, to vienā gadā neizdarīs, un tam ir jābūt plānveida un strukturēta sakārtošanas tāda rīcība. Tātad krīze jā, strādājam krīzes režīmā, bet ne panikas. Bet tomēr, ja ir šis papildu finansējums, kas būtu, teiksim, 1, 2, 3 arī lietas, ko mēs kā sabiedrība sajustu, kā pacienti sajustu, kur šobrīd ir būtisks iztrūkums? Mēs jau runājām, es jau teicu, viens ir medikamenti, pilnīgi noteikti tur daudz, tāpat arī droši vien tas arī ir saistīts ar medikamentiem, bet kompensācijas apmēru palielināšanu līdz iespējamam. Un ir tas pakalpojuma apjoms, kur mums tik tiešām pakalpojums netiek sniegts pietiekamā apjomā, tāpēc, ka nav finansējums. Šis būtu jau, es teiktu, trešais. Un tad vēl tālāk, es droši vien neieslīgšu jautājumos par nepietiekamiem tarifiem, kas būtu jāceļ, bet tas savukārt mazliet mēs populistiski šobrīd runājam, jo to varbūt tik ļoti neizjustu pacients, pakalpojumu tarifu salāgošana ar to reālajām izmaksām, bet to noteikti izjust pati sistēma. Skatos vairāk aizsardzības un premjerministra biroja virzienā. Nav noslēpums, vai ne? Ir dažādi veidi militārās krīzes vadības mācības. Viens ir pakalpojums, pieejamība, medikamenti un tam līdzīgi. Kā ir ar veselības kritisko infrastruktūru, noslodzi, pieejamību, sadarbību ar aizsardzības ministriju? Cik daudz, neejot, protams, detaļās saprotot, ka tā ir ierobežota pieejamības informācija. Kā šeit ir tā koordinācija gan no aizsardzības ministrijas perspektīvas raugoties, gan arī no premjerministra biroja? Labi, tad es sākšu. Jau šobrīd sadarbība ar veselības ministriju un veselības sektoru notiek visos līmeņos, gan strateģiskā līmeņa mācības, gan tikko kādas 2 nedēļas atpakaļ bija kārtējās zemesardzes mācības, iesaistot gan neatliekamās palīdzības dienestu,
gan arī slimnīcas, kur tika izskatītas procedūras un pilnveidotas, un jau mācībās, katrās mācībās, ņemot vērā iepriekšējos secinājumus, tiek iets uz priekšu un pārbaudītas arvien jaunas papildus lietas, kas veido visu sistēmisko pieeju pacientu aprūpei krīzes laikā. Bet, ja runā par ieguldījumiem, tad es atkal atgriežos pie cilvēku resursiem, un es domāju, ka absolūti noteikti ir vērts šobrīd ieguldīt personāla apmācībā, tajā skaitā apmācīt personāla rīcībai liela negadījuma laikā, gan arī klīniskajām prasmēm, kā sniegt palīdzību pacientiem ar specifiskām traumām, kuras varētu rasties kara darbības rezultātā vai kādu citu apdraudējumu rezultātā, kas nav ikdienas prakse. Ja viena lieta ir ķirurgiem, anesteziologiem un citiem speciālistiem, tas, kas ikdienā ir, un tas, ar ko viņi strādā ikdienā, bet krīzes situācijā var nākties pārkāpt šīs robežas un strādāt ar tādiem gadījumiem un traumām, kas nav ikdienas traumas, un šim vajadzētu gatavoties, un šim vajadzētu personālu apmācīt. Un es gribētu teikt, ka tas arī prasa finanšu ieguldījumus. Jā. Nu, visam, protams, tam es piekrītu. Varbūt tāpēc es ļaušos paskatīties mazliet no cita skatu punkta, tieši uz varbūt to bruņotā konflikta, kā tādas augstākās latiņas, tādu testu attiecībā uz to, kur mēs stāvam. Nu, Ukrainas pieredze, protams, mums visus neglābjami aizved pie tā, ka tā dronu vai bezpilota sistēmu darbība ievieš ļoti specifiskas lietas gan militārā, gan civilā pusē. Nu, militārā pusē, protams, tā kaujas lauka dinamika ir tāda, ka tas konkrētais karavīrs ir daudz ilgāku laiku pavada tajās frontes līnijās. Tad līdz ar to tur jāmaina loģistika, jāmaina viņa zināšanas pašam par medicīnu un par to pirmās aprūpes iespējām. Mums nav īsti vairs tās zelta stundas iespējas, kas ir bijusi tik ļoti būtiski pēdējos konfliktos, kas ir izglābusi tik ļoti daudz karavīru dzīvību. Evakuācijas ir ļoti neiespējams vai nu ļoti grūti iespējams. Vai ne? Līdz ar to tur, protams, bruņotiem spēkiem ir ļoti daudz jautājumu, kādā veidā tā apgādes un aprūpes jautājumu koordinācija ar medicīnisko personālu un ar tām visām zināšanām, kas ir jāzina, kā tas viss tiks veidots. Nu, tāpat tās arī, piemēram, par to pašu stacionāro un mobīlo medicīnas aprūpes centru izvietošanu. Es domāju, tās darbs gan ir jāizdara tagad. Tur man nav tādas šobrīd pārliecības, ka tur mēs esam visi izdarījuši, jo tur ir uzdot jautājumi, un es īsti vēl neesmu saņēmis tādas īsti apmierinošas atbildes, varbūt no bruņoto spēku puses šajā gadījumā. Bet es jau teicu, labās lietas ir tās, un tās arī valsts kontrole ir pamanījusi. Pat nesen arī bija publicēta atzinīga vārda no valsts kontroles par medicīnas rotu izveidu zemesardzes vienībās, tāpat arī par kaujās cietušo aprūpes principu stiprināšanu individuālā apmācībā. Es domāju, tas viss ir ļoti pareizi, bet tas ir viens bloks. Te runājot par to finansējumu pieejamību, un tad ir tās izšķiršanās jāizdara, no kādu finansējumu šo jautājumu darīt. Tas ir par virszemes vai apakšzemes infrastruktūru. Mums ļoti daudz lietu pēc Ukrainas pieredzes izriet, ka ļoti daudz lietu ir jādara faktiski zem zemes. Tieši tāpēc, ka drona apdraudējums ir tik liels, ka liela daļa jautājumu virszemē vairs nav iespējams izdarīt. Tad ir jāskatās, kur šāda pazemes infrastruktūra eksistē, kur viņi var pielāgot, kur viņi ir jāveido, kur ir jāstiprina noturība. Tas, protams, ir Veselības ministrijai, Aizsardzības ministrijai un krīzes vadības centram. Pie tā būs visticamāk jau tuvākā laikā ļoti nopietni jāķerās. Par medicīnas līdzekļiem, par medicīnas uzkrājumiem.
Darbs ir iesākts, kā es teicu, un kopā ar posesoru un veselības ministriju un krīzes vadības centru atkal, es domāju, mēs tiksim skaidrībā, kā to efektīvāk darīt, bet šeit tiešām ir būtiski, lai visos valdības līmeņos būtu tā sapratne, ka šīs naudas atlikšana vai izņemšana no tēriņiem nav bezjēdzīgs tēriņš pats par sevi. Es neslēpšu, ka es esmu dzirdējis šāds viedoklis arī no pietiekami augsta līmeņa cilvēkiem mūsu valstī, ka viņi šobrīd neredz to. Kāpēc mums būtu, es nezinu, tur 3, 6, 9, 12 vai 20 miljoni jāiedot rezervēs, jo tā nauda ir vajadzīga kaut kur citur. Jā, tas kārdinājums izlietot viņu kaut kur citur tūlītējai vajadzībai ir milzīgs. Bet te saprotam, ja mēs tagad viņu notērēsim, tad mums viņa nebūs tajā brīdī, kad mums viņu ļoti vajadzēs tāda konflikta situācijā. Tā kā darba šeit daudz un jebkurā gadījumā, lai ko mēs nebūtu izdarījuši pēdējos 2-3 gados, tas ir ļoti pareizs virziens, ļoti pareizs sākums, bet ir jādara, kā es teicu, ātrāk un vairāk. Paldies. Pirms mēs, varbūt es dodu vārdu veselības ministrijai, es gribētu par kritisko zāļu rezervēm vairāk un skatos, protams, Vladislavas virzienā, kā daļa no starptautiskiem ražotājiem. Kur mēs esam ar šo? Kāda ir, es gribētu arī uzdot jautājumu caur to, kāda ir miedarbība ar valstī, cik daudz mēs plānojam rezervēs, nezinu, sadarbība ar jums kā ar nozari, un tieši tā, kāpēc tas ir būtiski. Un caur to, ņemot vērā, ka jūs esat starptautiskie ražotāji, vai ir kāds labās prakses piemēri no citām valstīm, ko mēs varam pārņemt? Es domāju, ka darbs ir uzsākts, un mēs esam arī bijuši dialogā ar veselības ministriju. Tātad šis rezervju izveide šobrīd ir procesā, un līdz ar to par to tiek domāts vismaz par tiem pamata medikamentiem, kas būtu nepieciešami. Vienlaikus es domāju, ka, protams, noturīga valsts nav tikai pašpietiekama, bet arī tāda, kas spēj koordinēties ar citiem. Tātad šī savstarpējā sadarbība ir ārkārtīgi svarīga, un Eiropas Savienības līmenī arī tiek diskutēts par rezervēm, varbūt ne gluži tādā mūsu kontekstā, ne tādā militāra konfliktam gatavojoties, bet kopumā gatavojoties dažādām krīzēm. Un es domāju, šeit ir tiešām svarīga šī sadarbība arī Eiropas Savienības līmenī, kur šobrīd arī ir dažādas iniciatīvas, kas šajā jautājumā tiek virzītas. Jā, veselības ministrija kāds? Par rezervēm? Jā. Es par rezervēm, par finansējumu vēlējos piebilst. Ja mēs turpinām drīkst joprojām pasapņot, tad līdzīgi, kā es jau, man liekas, teicu arī iepriekšējā mūsu diskusijā par to finansējumu, un tāpat nav milzīga sapņošana. Man liekas, ka tas ir reāli izdarāms, bet šobrīd mazliet pasapņošana. Ja mēs runājam par gatavību un to, ko arī Airis minēja, par to, ka kaut kāds nesapratnes gatavībai, un ne tikai veselībai, jebkurai civilai gatavībai ir jābūt pārresoriskam, atsevišķam finansējumam. Tā kā pilnīgi atsevišķam, jo šobrīd gatavojoties, un tur, kur mums ir iedots finansējums, viņš ir iedots kādam no resoriem, vai no mūsu resoram pārdalīts, vai vēl kādam. Un ļoti labi, ka ir, un mēs gatavojamies. Tomēr, man liekas, daudz labāk būtu, ka tas būtu kaut kas ļoti centralizēts. Par rezervēm runājot, tieši tā kā jau arī Vladislava minēja, tur liekas, ka mēs varam teikt, ka mēs esam labā situācijā. Mūsu primārais uzsvars, domājot par rezervēm, ir, ka mēs gatavojam fiziskas rezerves, ņemot vērā mūsu geogrāfisko novietojumu. Nav tā, ka mēs rezerves sākām plānot tikai sākoties iebrukumam Ukrainā. Rezerves jau papildus krājumi tika iegādāti tajā pašā Covid laikā, slimnīcās. Mums ir valsts materiālās rezerves, un šobrīd mēs strādājam pie tā, lai mums būtu vēl arī ambulatoriem sektoram, tā vienkāršot saprotot, lai cilvēkam jebkurā vietā, kur viņš valstī atrodas, un ne gluži jebkurā, bet pa visu valsti būtu pieejama arī ambulatorija, ikdienas aptiekas, medikamenti krīzes vajadzībām. Pie tā mēs šobrīd strādājam. Tā kā es teiktu, ka tur mums ir tiešām labas iestrādes. Super. Baiba, pacientu organizācijas, kā tiek iesaistīts, vai jūs tiekat iesaistīts vienā vai otrā veidā, nezinu, gan simulācijās izspēlēs krīžu
mehānismu pārbaudē, kaut kā tam līdzīgi ir vēlme būt iesaistītākiem vairāk. Kāda ir sadarbība, miedarbība šobrīd? Es negribu atvērt Pandoras lādi, bet Tāpēc domāju, kā politiski. 2 minūtes personīgās refleksijas. Labi, tad es tā. Es mēģināšu izcelt to labo, jo mēs kā pacientu organizācijas, mēs esam ciešā sasaistē ar nevalstisko organizāciju sektoru kā tādu, tieši ar pilsonisko sabiedrību, nevis ar asociācijām, nevis ar visādām tādām, bet tieši pilsoniskajām organizācijām, kas apvieno kaut kādas cilvēku grupas un mēģina kaut ko darīt. Attiecīgi caur šo sektoru mums ir, principā, man liekas, ja tajā sektorā cilvēki dalās ar informāciju un stāsta par civilās aizsardzības kaut kādām aktivitātēm, kur viņi ir iesaistīti, tad mēs zinām. Bet tā, lai mēs būtu iesaistīti nepastarpināti tieši šādu jautājumu risināšanā, diemžēl tā nenotiek. Es arī saprotu, ka varbūt tā nav vieta priekš mums, bet par cik mums ir tās kopienas, mēs katru dienu to vien nodarbojamies, kā veidojam savus kopienas. Piemēram, man personīgi ir hemofīlijas biedrība, kas ir tieši par cilvēkiem ar asins recēšanas traucējumiem. Un visus šos gadus, jau 17, es to vien daru, kā cenšos izveidot kaut kādas komunikācijas kanālus tieši ar šiem cilvēkiem, lai viņiem varētu nodot kaut kādu aktuālo informāciju nepastarpināt. Jo tieši pacientu organizāciju uzdevums ir stāstīt gan par veselību, gan par šīm slimībām, ko viņas pārstāv. Un mēs, protams, iespēju robežās ar to nodarbojamies. Tāda ir labā ziņa, ir tāda, ka valsts mums šogad pirmo reizi mūžā ir piešķīrusi finansējumu. Tie ir 50,000 uz 3 jumta organizācijām. Ir maija vidus, tas ir 5 mēneši vēlāk, kā budžets ir stājies spēkā. Es nezinu, kā pārējām 2, bet pacientu organizāciju tīklam joprojām nav līgums, un mēs nezinām īsti, kā mēs varēsim paspēt ieviest tos pasākumus, ko mēs esam apsolījuši izdarīt. Tā kā tās lietas notiek, varbūt viņas notiek pārāk lēni, varbūt tas ir man personīgi, es vienmēr gribu, lai viss jau būtu bijis gatavs vakar. Bet, jā. Pavisam īsi. Jā, Pavisam īsi. Es tik paldies Baiba par viņas politkorektumu, bet es jau arī sākumā minēju, šī tiešām ir lieta un sadarbība, kur mums ir jāturpina strādāt, un lietas nereti atzīstam notiek varbūt lēnāk, skatoties no citu kurpēm nekā gribētu. Bez attaisnošanās resursi visur ir tik, cik to ir, un tas darbs notiek, cik ātri ir iespējams. Bet tas, ko es vēlos uzsvērt, ka sadarbība NVO pilnīgi noteikti ir vieta, pilnīgi noteikti. Un jā, tā ir tiesa, ka mēs neesam tik ļoti aktīvi ar jums līdz šim strādājuši pie šīm jautājumiem. Kā jau es teicu, krīze jā, bet ne panika. Daram visu soli pa solim, un tieši tā kā paldies, ka pieminējāt par to piešķirto finansējumu. Es teiktu, ka tas ir pirmais solis, un turpinam iet tālāk jau to sadarbību attīstot un saprotot tieši, kāda ir tā jūsu loma un atbalsts tad, kad iestājas krīze, jo pilnīgi noteikti jūs būsiet vajadzīgi. Jā, es tikai varu papildināt, sakot to, ka katrai sabiedrības aktivitātei, katrai nevalstiskajai organizācijai, kas vēlās līdzdarboties valsts aizsardzības pasākumos vai krīžu novēršanas pasākumos, ir vieta. Šī vieta ir jāatrod attiecīgām iestādēm. Pamatos, es domāju, ka mēs esam diezgan tālu jau šajā sadarbībā ar dažādām organizācijām, dažādos sektoros. Šajā gadījumā mēs runājam par veselības jautājumiem, protams, tur dominē sadarbība caur Sarkanā krusta jautājumiem, bet ne tikai. Es domāju, šis ir tikai un vienīgi konkrēto mācību scenāriju, konkrēts jautājums, ko diezgan droši aizsardzības ministrija un krīzes vadības centrs, es domāju, var atrisināt. Un ja viņi šo dzird, tad es domāju, ka viņi jau var pilnīgi mierīgi ierakstīt savās anotājās. Ļoti labi. Mēs tuvojamies noslēgumam. Pretēju latviskajai mentalitātei, es gribētu teikt tā. Un ņemot vērā tos turbulentos iekšpolitiskos apstākļus, kurā mēs šobrīd atrodamies, mēs šo tiešām diskusiju plānojām jau pirms vairākām nedēļām. Un tas mēs, protams, neparedzējām. Neviens nevarēja paredzēt, ka politiskajā līmenī notiks šāda turbulence. Bet caur to bija doma, ka vasīties tieši caur šo institucionālo perspektīvu netik daudz caur politisku uzstādījumu. Bet ņemot vērā tas, ka mēs esam arī šajā krīzes apstākļos, varbūt noslēdzam to sārunu no jūsu perspektīvas. 1, 2, 3 lietas. Kāpēc jūs teiktu, ka mēs esam noturības spējīgi?
caur savu prizmu, savu institūciju, lai, būsim godīgi, tur arī skatītājiem, kurš šobrīd dzīvo šajos ģeopolitiskajos apstākļos, šajā iekšpolitikā, iedod bišķi pārliecību, kas ir balstīta ar faktiem un datiem. Es nezinu, kurš varbūt sāk. Jā, Agnes, uzreiz. Varbūt bez datiem un faktiem, bet kāpēc esam noturīgi spējīgi? Man liekas, ka labs atkal jau arī nepareizais vārds nav labs piemērs, un tomēr piemērs Covid, kur sistēma arī iegāja nepietiekam sagatavot, un noturība bija. Bet, kas bija pamatā? Kas bija, ja var tā teikt, kaut kādā veiksmes stāstā? Es gribu turpināt manas minētā konferences, kur bija arī viens Ukrainas slimnīcas vadītāja. Un, man liekas, tas ļoti raksturoja to situāciju, kāpēc sistēma ir līdz kaut kādai robežai noturīga. Ir cilvēku spēja ātri pieņemt lēmumus patstāvīgi un negaidot norādījumus no augšas, tad, kad tiešām krīze iestājas. Super. Jā. Es teikšu tā, ka noturība katram sākas pašam no sevis, un katram pašam vispirms 3 reizes jāieelpo vai jāizdara jebkāds vingrinājums, kas palīdz saglabāt psiholoģisko noturību, bet kopumā runājot, ir tieši šī spēja pieņemt lēmumus nestandarta situācijās, un šeit ir pieņemt lēmumus arī decentralizēti, tad jau ir nepieciešams. Un Covid laiks šo ļoti lieliski pierādīja, ka ne visu ir iespējams centralizēti pielemt tik ātri, cik ātri tas ir vajadzīgs. Un Ukrainas gadījums pierāda, ka ļoti daudzas lēmumus nākas pieņemt decentralizēti reālā krīzē, jo nav laika ilgi skaņot lēmumus un gaidīt atbildes. Es ceru, ka mēs šobrīd vēl neesam šajā situācijā, bet runājot par noturību kā tādu un tādā plašākā kontekstā, ja mums nāktos būt šādā situācijā, es tomēr ticu, ka Latvija spētu būt noturīga un arī veselības sektors spētu noturīgi darboties un arī pārējie sektori. Es no savas puses atkal gribētu atzīmēt, ka tas ir nevis tikai par sevi, būt pārliecinātam, zināt, ko darīt, bet arī parūpēties par apkārtējiem, jo mums visiem ir, lielākai daļai ir vecāki, bērni, ir kaimiņi un citi cilvēki. Man liekas, ir fantastiski tas, ka mums valstī pašvaldība šobrīd iesaistās un tiek veidoti šie saraksti ar cilvēkiem, kuriem tajā brīdī, kad būs kaut kāda krīze, būs nepieciešams aizsūtīt cilvēku uz mājām, lai viņam palīdzētu no turienes izkļūt, jo tas ir tikai cilvēcīgi. Tādas krīzes tieši parādīs to, cik ļoti mēs esam stipri kā sabiedrība un varam domāt ne tikai par sevi personīgi, bet arī par ikvienu apkārt. Oslav? Es domāju, tas, ko rāda arī starptautiskie pētījumi, ka sistēma kā tāda, veselības sistēma, mums ir sakārtota pietiekami labi salīdzinot ar citām valstīm. Līdz ar to tas arī ir tas pamats, ko arī minēja starptautiskais eksperts sākumā, kas rada šo noturību un kas mums ļauj būvēt un iet uz priekšu. Protams, mēs te esam institucionālā tādā, kā to arī Mārtiņa minēja, bet es tomēr atsaucoties arī uz minēto par katru personīgu atbildību, ienākšu politiskā mazliet līmenī, jo es domāju, šis gads ir tas, kur mēs varam teikt, ka ikvienam no mums ir ļoti liela atbildība arī par šo jautājumu, ņemot vērā vēlēšanas. Mēs redzam dažādos pētījumos, ka sabiedrība daudz runā par to, ka veselība ir prioritāte vai pat pirmā prioritāte. Aizsardzība ir tikpat būtiska prioritāte, un es domāju, ka caur šādām diskusijām un citiem formātiem, kur mēs arvien vairāk runājam, cik ļoti ieguldījumi veselībā tomēr arī ietekmē mūsu aizsardzības spēju, es ceru, ka politiskais piedāvājums arī atspoguļos šīs tēzes, un es ceru, ka cilvēki tiešām būs atbildīgi un par šādu piedāvājumu arī balsos, kas ir veselības un drošības piedāvājums. Jā, no mana viedokļa, es domāju, mēs esam izveidojuši ļoti stabilu pamatu tam, kā dažādu šādu drošības stiprināšanas pasākumu īstenošana ir jāveic. Tagad tālāk mums visiem kopā jāatcerās, ka mēs dzīvojam vienā valstī, mēs esam viena sabiedrība, mums ir viens budžets. Varbūt, ka
laiku pa laikam darētu atcerēties visiem, ka tā cīņa par savas nozares budžetu ļoti bieži izriet no tās spējas paskatīties, kas pa labi un pa kreisi kaimiņam valsts pārvaldē ir vajadzīgs. Tāpēc es teiktu tā, ka tieši tāpat kā sabiedrībā mums ir jāskatās uz tiem, kuriem ir tās vajadzības, tieši tāpat arī valsts pārvaldē, kur joprojām juridiski ir vienoti. Mums teiksim, ir zināms skaits ministrija, bet tomēr valsts pārvalde ir vienota, un tāpēc ikvienam, es domāju, ierēdnim ir pienākums pirms prasīt sev, paskatīties, kā viņa prasība iekļaujās arī blakus sektoru darbībā, un ir tīpaši tas attiecās uz valsts drošības un valsts aizsardzības jautājumiem, kur, kā es teicu, kā arī Mārtiņš jau minēja, kur ļoti būtisks ir tas, cik ļoti sazarot ir šī lieta. Nevar, protams, paļauties uz aizsardzības ministrijas budžetu kā caurumu aizlāpītāju, bet vienlaicīgi, protams, arī aizsardzības ministrijā ir jāsaprot, cik daudz no reāli militārā ir militārs un cik daudz no tā atbalsta valsts aizsardzības vajadzības. Tāpēc es teikšu tā, ka stabils pamats mums ir vajadzīgs mazāk normatīvismu, vairāk spējas improvizēt, un šo improvizāciju ir jāveicina. Ja cilvēks kaut vai pieņemsim šajos pašos dronu notriekšanas gadījumos, es zinu, cik ļoti grūti ir atteikties no visādām standarta operāciju procedūrām bruņotajos spēkos. Es to visu saprotu. Bet varbūt, ka mēs visi varam vienā jaukā brīdī vienoties, lai tie cilvēki uz vietas pieņem lēmumu, kā pareizāk rīkoties. Komandķēdes varētu būt īsākas, lēmumu pieņemšanas laikiem ir jābūt un jākļūst daudz īsākiem, jo ja viens kaut vai tas pats lidaparāts lido ar ātrumu 180-200 km/h, tad jūs pusstundas laikā neko vairs nedrīkstat pieņemt. Viņš jau sen ir aizlidojis un nodarījis ļaunumu. Līdz ar to šeit ir ļoti daudz darba tieši par to, lai mēs tos cilvēkus, kas ir iegūši uz starptautisko pieredzi. Es citu, ja drīkst ir būtiski pusminūti, mums ir milzīgs daudzums ar cilvēkiem, kam ir ekscelents starptautiska pieredze operācijās, gan civilās, gan militārās. Ja? Mums šie cilvēki ir jāvelk laukā, kur viņi šobrīd sistēmā atrodas, viņi jāliek kopā, lai viņi sēž pie viena galda un risina to, kādā veidā mēs to visu varam izdarīt, jo cilvēki mums ir fantastiski zinoši. Mums vienkārši ir jāiedod viņiem nepieciešamais uzsvērš rīcības brīvība un nepieciešamais lēmumu pieņemšanas tas apjoms konkrētā situācijā. Un tad mēs patiešām jau esam ļoti tuvu noturībai pie tās, kādas mēs gribam būt šajā drošības situācijā. Paldies, un es domāju, ka tas ir tāds labs punkts, ar ko arī noslēgt, proti, ka cilvēki ir mūsu drošības noturības pamatā. Drošība nav galamērķis, drošība ir process, un veselības drošība ir noteikti daļa no tā. Velkot paralēli sāku diskusiju ar atsauci uz 22. gadu, ja mēs tā raugāmies no Krievijas pārreikināšanās vai miskalkulācijas perspektīvas, viena no galvenajām pārreikināšanām bija tieši tajā, ka Ukrainas sabiedrība, sistēmas, institūcijas nav noturīgas, ka tas būs ļoti ātri 3 dienu karš. Un, jā, ir daudz iztrūkumi, tur noteikti ir, tajos indeksos ir mums iespēja augt, bet tieši tāpēc ir cilvēki, kuri deg, kuri ir gatavi uzņemties atbildību, iet ārpus normatīvajiem regulējumiem, un, manuprāt, kas ir vēl būtiskāk, kas arī ir šīs diskusijas kontekstā, ka ir paskatīties ārpus sava lauka, savas nozares, plašāk paskatīties uz to, ka tieši tā drošība ir daudz nozaru jautājums. Mēs noteikti vienā vai otrā veidā šo sarunu turpināsim, gan sadarbojoties ar starptautiskiem kolēģiem, gan arī ar ietekmes pusēm. Esam aktīvi, gan kā nevalstiskais sektors, gan kā nozares, un akcentējam šos jautājumus, un tieši tā Latvija ir mūsu atbildība, domājot arī par oktobrī gaidāmajām vēlēšanām. Paldies!